Labvakar, mīļie skatītāji! Izvērtējot kanālu RTV skatīšanās auditoriju un reitingus, ir skaidrs, ka reģionālo ziņu bloku skatās arvien vairāk un vairāk, tostarp pussešos jaunumus no Ventspils. Pateicībā arī Kurzemes televīzija ir sagatavojusi jau šīs dienas raidījumu. Vakar no rīta sarkanmuižas dambī notikusi avārija uz lielā diametra ūdensvada. Bija bojāts čuguna ūdensvads, kas uzstādīts tālajā 1968. Gadā. Čuguna caurules parasti var stāvēt arī 100 gadu, bet ja noteikti tās grunts kustības, kas tagad arī pie atkušņiem arī ir novērojams, un es baidos, ka tā nebūs pēdējais plīsums, kas var gadīties. Nav jau tā, ka ūdeki savā laikā nomainē visas caurules. Apmēram 30% no mūsu bilanses esošām cauruļvadiem ir vecāks nekā 40 gadi. Ūdeks speciālisti nekavējoties ieradās negadījuma vietā, lai novērstu radušās problēmas. Ārkārtas darbu dēļ tika pārtraukta ūdens padeva. Negadījuma dēļ ūdens padeva bija traucēta pirmskolas izglītības iestādēs Zvaigznīte un Saulīte. Tāpat ūdens padeva uz laiku tika pārtraukta 18 mājās Sarkanmuižas dambī un divās mājās Brīvības ielā. Ap pulksten 8:00 tika sākta ūdensvada atrakšana, lai noteiktu bojājumu vietu. Bojātais cauruļvads tika nomainīts un ūdens padeva atjaunot aptuveni pulksten 12:00 dienā. Vērts atzīmēt, ka Ventspilī šādas avārijas notiek ārkārtīgi reti. Dzīvnieku turēšanas kārtība kādā konkrētā teritorijā nosaka pašvaldības saistošie noteikumi, un vairums Latvijas lielajās pilsētās par mājdzīvniekiem ir jāmaksā. Nodevu nav liela, vien daži eiro, un tomēr reālais dzīvnieku skaits pilsētās atšķirās no kasē ienākušās naudas. Ventspils pilsētā nolemts no šīs maksas par suni vai kaķi atteikties. Dzīvnieku skaits Latvijas pilsētās pieaug. Piemēram, pēc lauksaimniecības datu centra statistikas Jelgavā pēdējo 5 gadu laikā reģistrētos suņu skaits no 3000 sasniedz jau vairāk nekā 5, un šobrīd katras pašvaldības ziņā ir kārtība, kā tiek atrisināt klaiņojošo dzīvnieku problēmu un kādi ir noteikumi dzīvnieku turēšanai. Vairums Latvijas lielajās pilsētās pašvaldības iekasē igadējo nodevu par mājdzīvniekiem, bet katrā administratīvajā teritorijā noteikumi var atšķirties. Piemēram, Rīgas pilsētā, ja dzīvnieks ir sterilizēts, tiek piemērota 50% atlaide. Daudzviet saistošie noteikumi paredz no maksājuma atbrīvot invalīdus vai pensionārus. Bet, piemēram, Ventspils pilsētā par savu kaķi vai suni maksā labi, ja pusi īpašnieku. To apliecina ieņēmumi. Ar gadiem bija izveidojusies tā situācija tāda, ka bija zināms cilvēku loks, kuru maksāja šo nodevu, un bija, protams, ļoti daudz, kas nemaksāja. Naudas ziņā tas sastādīja apmēram līdz aptuveni kaut kādiem 1500 līdz 2000 eiro, kā kuru gadu. Un tad šie te administrēšanas izdevumi jau arī kļuva līdzvērtīgi ieņēmumiem. Vai par pilsētā dzīvojošo suni ir samaksāts, drīkst pajautāt pašvaldības policijai. Tāpēc dzīvnieku īpašniekiem izdala speciālus žetonus. Ventspilī konstatēts, ka šīs nodevas administrēšana izmaksā vairāk, kā tiek ieņemts pašvaldības kasai, tāpēc šogad maksājums par ģimenes mīluli ir atcelts. Jūs zināt, ka no šī gada par sunu pilsētā nav jāmaksā? Nē, nezināju. Pēredējiem toži ieplaķīli, tā kā viņš jau ņemanījus. Zaplāčina? Pirms tam maksājāt? Jā, maksāju, un sunim ir pasa. No šī gada maksāt nevajag. Tiešām, lieliska ziņa. Un es skatos, viņa ir žetoniņš un vārdiņš, tas nozīmē, ka jūs maksājat arī nodokli par sunīti. Jā, jā. Un vai jūs zināt, ka šogad vairs nav jāmaksā? Nē, nezinu. Tas ir jaunums. Kā jums šķiet, tā ir laba ziņa? Īstenībā, jā. Cik jums nācās maksāt? Cik bija, es nezinu. 11 bija. Kaut kā, man liekas, kaut kā tā bija. Tas bija tā kā tāds nepatīkams pienākums atcerēties to un samaksāt. Nē, vienkārši jāatcerās, nevienmēr atcerās. Jā. Vai jums bijusi tāda praksa ar loti, viņi tomēr ir ilgu mūžu nodzīvojis, ka jūs apstādina un pajautā, vai ir samaksāt šis nodoklis? Nē, nogandrīz. Nekad nav bijis, jā. Jā. Nē. Tā kā jaunais gads sākās ar ekonomiju. Varēsiet lotei gardumus nopirkt par 11 eiro. Jā, tā es arī domāju. Līdz šim Ventspilī par suņa turēšanu gadā bija jāmaksā 5,50 eiro, bet par kaķa turēšanu 1,40 eiro. No nodevs bija atbrīvo tie, kas savu dzīvnieku neizlaiž ārpus īpašuma. Par šo naudu tika uzturēti 3 suņu pastaigu laukumi un 25 suņu ekskrementu urnas. Tomēr pēdējos gados izdevumi pieauga.
Lai to nokontrolētu, bija nepieciešams pašvaldības policijai aktīvi strādāt, kontrolēt, teiksim, cilvēks, kuri iet ar saviem suņiem pastaigāties pa pilsētas ielām, apstādināt, prasīt dokumentus, pārbaudīt, vai ir viņi samaksājuši, vai nav samaksājuši. Ja nav samaksājuši, tad vērsties vai nu administratīvā kārtā, vai brīdināt. Ja. Nu, tas tāds, kā lai pasaka, arī nu, process, ja, pats par sevi, kas varbūt tās nebija īpaši patīkams, ja, un varbūt arī bez tā varam iztikt. Ventspils pilsētas apmeklētājiem jāievēro, ka suņu pastaigām ir liegums vairākos publiskos parkos un pludmalēs. Savukārt bez kakla siksnas tos var izklaidēt speciālos bezmaksas suņu laukumos un tikai vienā suņiem draudzīgā pludmalē. Ir vietas, kur ar loti mēs varētu iet, piemēram, Kuldīgā, bet šeit nevaram. Ēnkuru parks, piemēram, nav kur būtu jauka pastaigāt. Suņus līdz ņemt, tas ir diezgan. Kaut arī savācām visus atkritumus parasti un ir, kur izmest viņus. Kur jūs vēl gribētu ar loti iet? Nu, teiksim, pie jūras parka arī. Jā, tur. Bet jūs aiz sevis savācat, vai jums ir maiziņš kabatā, vai tomēr izmantojat tos pilsētas maiziņus? Gan šos, gan tos. Gan šos, gan tos. Un kur ir jūsu pastaigu maršruti ar loti? Visbiežāk Reņķu dārzene. Daudzene. Suņu pludmale, tā ir ļoti laba vieta vispār. Tieši suņiem, kas ir domāti. Un sakiet, vai jūs suņu pastaigu laukumiem ejat? Nē, neejam, neejam. Jo citi suņi, ja? Jā, tur ir citi suņi, ir, jā. Es kaut kādam lietu. Cik gadu ir jūsu sunim? God. Tikai gads. Aha, sabākie goda peredeķi. Vai pirms tam jums bija vēl suņi? Tikai bērnībā. Es kaži, cik būtu kāk viens pūčaņu? Jums kā Ventspilniekam ir ērti pilsētā ar suni? Vai jūs ar viņu kaut kur ejat? Pa pūdu, pra gulu. Jūs to ir jādums. Tepat mežā mēdzu vest pastaigām. Pašā pilsētā gan laikam nebūs ērti. Nu da. Cik bieži nākat uz šo laukumu? Cik bieži vedat suni uz mežu? Šeit vedu tikai, kad ir slinkums uz mežu iet. Visā Latvijā dzīvniekiem pilsētā ir jābūt apzīmētiem ar mikročipu un reģistrētiem lauksaimniecības datu centrā. Konkurss ir ne tikai sportā. Sacenšas arī profesionālo izglītības iestāžu audzēkņi, un šos konkursus dēvē par Europe Skills vai World Skills, tātad pasaules vai Eiropas sacensībām. Un arī Ventspilī ir aizvadīts pusfināls šādām sacensībām, izvērtējot 2024. Gada labākos. Jau 7. Gadu pēc kārtas Latvijā notiek jauno speciālistu meistarības konkurss Skills Latvija. Līdz februāra beigām 11 Latvijas profesionālās izglītības iestādēs norisināsies 2024. Gada valsts mēroga konkursa pusfināli. Vairāk nekā 220 jaunie profesionāļi demonstrēs savas prasmes un zināšanas un sacentīsies par iespēju iekļūt Skills Latvijā 2024. Finālā, kas norisināsies Rīgā. Ventspils tehnikumā notika Skills Latvijā 2024. Pirmais pusfināls, kurā Profesionālo prasmu konkursā viesnīcas uzņemšanas dienests sacentās labākie jaunie speciālisti. Ventspils tehnikums regulāri piedalās, un tā ir viena no mūsu iemīļotajām disciplīnām un nominācijām, kurās ir ļoti labi rezultāti. Vairākas pirmās vietas šajos 7 gados ir bijušas Ventspils tehnikumam. Tā skaitā arī viena no mūsu audzēknēm ir startējusi arī Eiropas konkursā. Tas ir milzīgs gods arī uzņemt šādus pusfinālus. Tas ir ļoti labs tāds stop moments, ka tu vari saprast, cik daudz tu saproti, cik daudz tu zini. Tas ir no vienas puses, no otras puses, cik gatavs tu esi reālai darba situācijai, jo dzīve mainās, tendences mainās, klienti arī mainās, un līdz ar to, cik gatavs tu esi tām aktualitātēm, kas ir šobrīd sabiedrībā. Tā ir viena lieta. No otras puses, protams, tas ir arī pedagogu darba novērtējums, jo arī skolotājiem ir jābūt nemitīgā izaugsmē. Pusfinālā Ventspilī piedalījās 10 jauni, ambiciozi topošie speciālisti no 10 profesionālās izglītības iestādēm. Ventspilī ieradušies dalībnieki no Daugavpils, Rēzeknes, Saldus, Jūrmalas, Jelgavas, Rīgas, Kuldīgas un Liepājas. Ventspils tehnikumu šajā prasmu konkursā pārstāvē 3. Kursa audzēkne Daniela Strazde. Viņai jau ir pieredze, jo ir piedalījusies līdzīgos konkursos Rīgā, Viļņā un Itālijas pilsētiņā Castel San Pietro Terme.
Mūsu Daniela ir startējusi arī starptautiskajos konkursos. Mēs esam pārliecinājušies, ka stresa noturība meitenē ir. Viņai ir arī darba pieredze Latvijas ļoti labos arī ļoti labās viesnīcās un gan Rīgā, gan ne tikai Rīgā. Tā kā katrā ziņā meitene ir ar ambīcijām un arī ar zināšanām. Šis, manuprāt, ir visaugstākais konkurss, kur tu vispār var nokļūt. Mēs esam šobrīd pusfinālā Ventspilī. Tad Rīgā ir fināls, un tad, piemēram, mēs bijām septembrī Gdaņskā, kas arī ir Euroskills, un tas bija jau fināls, tas pa Eiropu. Un es vēl zinu, ka šis pats konkurss ir arī pasaules mērogs, kas ir Worldskills jau. Tradicionāli Skills Latvija visus konkursus, tieši tāpēc kā Eiropas konkursu un arī pasaules konkursu, vērtē tikai un vienīgi eksperti, kas ir nozares profesionāļi. Šis ir pirmais gads, kad Valsts izglītības attīstības aģentūra šos konkursus rīko, gan piesaistot ekspertus, un šajā gadījumā šodien pie mums ir Margarita Platace, kas ir viena no vadošajām viesu uzņemšanas dienesta speciālistēm, gan teorētiski sagatavojot studentus, gan biznesa augstskolā turība, gan dažādos kursos un semināros un konferencēs, gan arī dzen, viņā ir ārkārtīgi liela šīta praktiskā darba pieredze vadot arī uzņēmumu. Daži dalībnieki, kas ieradušies no citām pilsētām, atzīmēja, ka Ventspils viņas uzņēma sirsnīgi un viesmīlīgi, tāpēc varēja viegli koncentrēties, lai uzrādītu labākos rezultātus. Es esmu apmierināta, man ir labs garīgais. Ja pirms tam vēl nedaudz satraucos, tad tagad jau viss uztraukums vispār vairāk nav. Man ļoti patīk. Pats tehnikums ir ļoti plašs, ir tikai nu šeit var apmaldīties, un es jau līdzi, kur staigā, bet es arī esmu pamanījis, te ir foršas atpūtas vietiņas priekš pašiem skolniekiem. Visgrūtāk, protams, bija savākties un mēģināt sevi nomierināt. Un visgrūtākais tā bija rezervācijas pieņemšana pa telefonu, jo, nu, kā jūs saprotat, angļu valodas līmenis katram cilvēkam ir cits, un saprast, ko viņi tur runā, ir višķiņ pagrūti ar pirmo reizi. Bet, nu, nevajag krist panikā, vienkārši palūgt, lai atkārto, lai parunā lēnāk, un jā, tā arī tiek galā. Konkurss norisinās ar devīzi uzvar darītājs. Tā svarīgākie mērķi ir atklāt labākos jaunos talantus un profesionālās izglītības prestiža celšana. Pusfinālā kopumā piedalīsies 33 profesionālās izglītības iestādes. Pirmkārt, tas ir ļoti labs ieraksts CV. Tas ir viens. Otrs, tā ir milzīga pieredze. Treškārt, viņi apgūs zināšanas, kuras ir daudz vairāk nekā izglītības programmā, kuras viņas apgūst. Plus papildus, tā ir iespēja startēt Euroskillā un Worldskillā, kas ir lielie milzīgie pasākumi. Un, nu, ja mēs tā salīdzinām ar sporta pasauli, tad šobrīd notiek Latvijas čempionāts, un viņiem ir iespēja aizbraukt uz Eiropas vai pasaules čempionātu. Plus pie visa Rīgā fināli vērtēs lielo uzņēmumu pārstāvji un teiksim tā, ļoti spēcīgi eksperti, kas automātiski arī nozīmē, ka tu vari parādīties arī potenciāliem darba devējiem. Konkursa finālā, kas maijā notiks Rīgā, iekļuv 7 konkursanti. Tajā skaitā arī mūsu Ventspilniece, Ventspils tehnikuma audzēkne Daniela Strazde. Es, Gonda Pūrniņš, šeit no studijas Ventspils pilsētā atvados, lai tiktos ar jums rītdienas pēdējā ziņa programmā šonedēļ.